Kas padara uzņēmumu veiksmīgu un investors apmierināts ar savu ieguldījumu? Kāda ir šīs savienības panākuma atslēga? Šis ir raidījums Pelnīt prasme, un šajā raidījuma ciklā jums būs iespēja kopā ar mums saņemt atbildes, lai liktu savai naudai pelnīt. Lai palūkotos no malas uz lietām, kas dara uzņēmumu sekmīgas kapitāla tirgu, šodien uz sarunu esmu aicinājis Jāni Vību, kas ir virši AS valdes priekšsādātājs. Sveiki, Jāni! Labdien! Un Ivaru Bergmani, institucionālo tirgu vadītāju, bet nu, investīciju baņķi ir faktiski. Sveiks, Ivar! Sveiki! Nu, tad mans pirmais jautājums arī tev, Ivar. Varbūt pastāst no tās savas praktiskās pieredzes, kas tad padara šo te uzņēmumu sekmīgu kapitāla tirgu. Kas ir tās kvalitātes, uz kurām varbūt tu skaties? Jā, nu, galā mums jāatcerās, ka tā ir investīcija, tas nav ziedojums. Tā ka ilgtermiņā kāda atdeve ir bijusi akcionāriem gadu gaitā, un tad šeit uzreiz arī rodās jautājums, vai tas ir 5 gadu griezumā, laika griezumā, 15 gadu un tā tālāk. Un, nu, ja mēs tā domājam, Latvijas kapitāla tirgs nav tik ilgi arī eksistējis. Tātad es tā ātri uzmetu acis šodien, un 10 gadu griezumā ir divi uzņēmumi, kam ir gandrīz identiski atdevu bijusi. Tā ir Saftehnika no Latvijas, galvenajā sarakstā. Tā kā otra ir Šauļbanka Lietuvā. Tātad, nu, nav tā, ka tikai viens sektors ir bijis ienesīgs. Ir gan tehnoloģija, gan finanšu sektors. Un, nu, tādā ziņā, es saku, joprojām fokusam ir jābūt uz ilgtermiņa atdevi. Protams, tas arī nozīmē vairāk cits lietas. Tam uzņēmumam pašam tad ir jānotur labāk relatīva valuācija vai vērtība tirgu, un to viņš panāk ar zināmiem, teiksim, nu, kā vēl teikt, zināmām aktivitātēm, ko viņš arī sev parāda, kā labāk piemēra savā sektorā, kopā ar citiem konkurējot arī, nu, vienalga, vai tas ir Latvijā vai Baltijā vai startautiskajā finanšu, teiksim, jomā. Mums šeit arī ļoti svarīgi ņemt vērā, ka arī tā, nu, tā sekmīgā puse, izņemot to atdevu, ir arī tomēr skatīties un teikt, labi, es kaut ko nopelnīju, bet no kur brīži tam uzņēmumam uz to skatīties un, nu, reāli uz to jau jāskatās pirms kaut kādas ienākšanas biržās, labākā gadījumā, bet, nu, 389% atdevi šitiem diviem uzņēmumiem no Baltijas ir diezgan, teiksim, respektabli. Tomēr, ja mēs skatāmies par veiksmīgu uzņēmumu starptautiskā fonā, un vēlreiz tas, manuprāt, uzliek tādu fokusu uz ilgtermiņu. Un šeit labs piemērs faktiski, es skatījos laiciņu apakaļ. ASV viss jau pazīst S&P 500 vai S&P 500 to indeksu. 20 gadu griezumā, kādi bija uz tā labākā atdeva, kas ir veiksmīgs. Un tur, neskatoties, ka tirgum, tas bija 2020. Gadu, indeks bija atdevis 20 gadu griezumā kaut kādā apmēram 255% atdevi. Šitais uzņēmums bija investoriem veicis 87,560%. Kas tad bija pa uzņēmumu? Un šeit ir super piemērs ar ilgtermiņa investīcijām. Varbūt kāds no jums pazīst, ir tāds Monster Beverage Corp. Nu, viņi nodarbojas tur ar enerģijas dzērieniem, bet vai ir tā, ka šitais uzņēmums pēkšņi radās no kaut kā, nu, no zilgais? Protams, ka nē. Un tā vēsture šeit arī parāda, kāpēc ir tik svarīgi fokusēties uz uzņēmumiem ilgtermiņā. Uzņēmums pats sākās faktiski 1930. Gados, ko viņš nodarbojās sākumā ar svaigu sulas pārdošanu, tad viņš aizgāja uz ledstējām, dzirkstošiem dzērieniem, un tikai tad 2002. Gadā sāka ražot šo enerģijas dzērienu, kas visiem ir pazīstams, un tad arī tanī brīdī apgrozījums gāja no 92 miljoniem 2002. Gadā uz vairāk nekā 2 miljardiem 10 gadu griezumā. Tā ka fokus uz ilgtermiņu, un tad mēs šodien arī parunāsim, nu, kā citi faktori ir svarīgi, lai arī, nu, šādu panākumu varētu varbūt tikt veikti.
Jā, un es tieši gribēju arī jautāt, jo viens ir tas finansiālais faktors, par ko tu arī tikko faktiski izstāstīji, ka skaidrs, ka tam investoram ir būtiska tā peļņa un arī uzņēmumam ir būtiska peļņa, tātad, lai apmierinātu gan savus akcionārus, gan pārējās arī iesaistītās puses kā sabiedrību, bet tad mans jautājums ir tāds, varbūt arī tev tajā brīdī, kad tu vispār skaties uz tiem uzņēmumiem, kā tu varbūt zini, vai viņš ilgtermiņā būs veiksmīgs, jo skaidrs, ka viena lieta, ko tu noteikti vērtē, arī ir tās naudas plūsmas un dažādi citi rādītāji, bet, nu, piemēram, kā tu zināji, varbūt, ka vieši jābūs veiksmīgs uzņēmums, vai varbūt, kas ir tās kvalitātes, ko tu skaties tajā brīdī, kad tas uzņēmums iet uz to kapitāla tirgu, un kas ir tās kvalitātes līdz ar to, ko būtu jāskatās arī tam investoram bez šiem finanšu faktoriem? Nu, šeit uzreiz viss sākās tādī sagatavošanas fāzē. Tā ka, nu, protams, no šī viedokļa tev ir vairāk veidi, kā uzņēmums var nokļūt biržā. Visi jau parasti pazīst šito IPO vai sākotnējo publisko piedāvājumu, bet tur jau jābūt skaidram ir jebkuram, kas ir tas stāsts. Un ja uzņēmums jau tanī brīdī nevar pasniegt skaidru un gaišu stāstu vai mēķi, nu arī mums ikdienas dzīvē kā cilvēkiem ir svarīgi būt mēķiem, jo bez tā, nu, sanāk tā sarešķītāk, jā, mēs neko, nu, daudz grūtāk kaut ko ir sasniegt. Tā ka, es domāju, pats svarīgākais, teiksim, investoram ir sākotnēji mēģināt saprast, vai tam uzņēmumam, kas vai nu ir biržā vai pošas uz bieži, ir stāsts, kas šķiet sakarīgs. Un, protams, nu, visi nevar būt eksperti visās jomās, bet pats primārais ir, vai viņš vienkāršā veidā vai paskaidrot, kā tas biznes darbojas, ko viņi dar, kādi viņi mēķi, un tad attiecīgi atkarībā no savām zināšanām finanšu jomā, tad, nu, pamazām arī var izstrādāt mazliet vairāk. Un, protams, šeit arī tāpēc ir tik svarīgi iepazīties ar visiem materiāliem. Ja viņš nav vēl nolistējies, tad, protams, nāks prospekts. To ir jālas, tur ir jāmācās, kas ir un kas nav, un tad laiciņi arī tad sapratīs vairāk, ok, cik viņš ir bijis atklāts. Un laika gaitā arī, nu, teiksim, kvalitatīvu paziņojumu, nevis tikai tas minimālais, dod tādu lielāku pārliecību, un, nu, protams, tad ir ne tikai pieredze no uzņēmuma, kas sev stād priekšā, bet kādā veidā arī tad novērtē te investoru laika gaitā ar to akcijas cenu un valuāciju, tā ka viņi arī ir nolistējušies. Tā ka, nu, es saku, sekojot līdz, lasot, klausoties, nevis varbūt tikai tur, nu, spekulējot uz kaut kādu īstermiņu, teiksim, to pieeju. Jā, ne gribēju jautāt tev, tad vai arī mēs varam apgalvot, ka viešus faktiski padara veiksmīgi ne tikai tas vēsturiskais rezultāts, bet arī tie mērķi, kurš šis uzņēmums tā kā plāno iet, un vai tad tas arī ir tas viens no tiem galvenajiem veiksmes faktoriem, varbūt, ko tu domā par tevis pārstāvātā uzņēmumu, kāpēc viņš, es gribētu teikt, šobrīd ir sekmīgs kapitāla tirgus dalībnieks? Jā, klausītājiem un skatītājiem atgādināšu, ka virši ir biržā jau kopš pagājušā gada novembra, kad veiksmīgi uzsākām IPO. Principā mums bija nepilni 10 tūkstoši privāta personas kā investori, kas joprojām ir lielākais Latvijā rādītājs, kāds ir bijis. Un, ja mēs runājam par tām veiksmas formulu, es domāju, ka, man liekas, Ivars ļoti skaidri jau definē to biznesa plānu nozīmi, nu, kad pelnītspēja tas noteikti ir jāmin. Taču, ja mēs skatāmies vēl uz pāris citiem faktoriem, ko es, nu, konkrēti izejot tam ceļojumam cauri esmu secinājis, tad, nu, tiešām tur gandrīz vai metaforiski jāsalīdzina, šis ir tādu ilgtermiņa laulība, ja? Jo no vienas puses tev ir uzņēmums, no otras puses tev ir investori, un starp šiem te abiem diviem, abām pusēm ir jābūt skaidri definētām šīm attiecībām. Un attiecības veiksmīgas parasti, manuprāt, tomēr laulība arī ir, ja ir atklātums, ja, ja ir uzticība, un ja abas puses saprot, ka tas tomēr notiek ilgtermiņā, ja, tas nozīmē, ka, nu, mēs nenobaidamies no kaut kādiem sarežģījumiem, kas rodās varbūt ceļojuma vidū. Un, ja tam pavisam pa virsu vēl ir top talents, nu, teiksim, tāds veiksmīgs no tirgus saņemts, kas spēj realizēt uzņēmumu stratēģiju, tad, es domāju, šie te kopumā kritērija jau ieliek tādu labu pamatu tādai veiksmīgai attīstībai. Uh-huh.
Ivar, tu runā arī par to informācijas atklātību un to godīgumu pret to investoru, arī, ka tas ir viens no tiem pamatiem, uz kā tad mēs būvējam arī tās attiecības. Arī Jānis to tikko pieminēja. Varbūt tu vari nosaukt arī kaut kādu praksi, ko nozīmē būt atklātam, varbūt un godīgam, kaut vai nezinu, teiksim, varbūt, kas ir tie labie piemēri, varbūt arī Baltijas kontekstā, kā investoram saprast, ko nozīmē atklāts un godīgs uzņēmums. Protams, es varu tikai arī piekrist Jānim par šo, teiksim, ilgtermiņa laulības principu. Nu, fakts ir tāds, arī attiecībās vienmēr jau būs kaut kad sarežģījumi, kaut kas varbūt neies tik labi, kā bija cerēts. Protams, mēķi var tikt arī nesasniegt kaut kā trešā faktora dēļ. Tā, ka tā vietā, ka tad to, teiksim, aprakt vai kaut kā sāstīt citādāk, teikt, ok, rekordi, kaut kas ir noticis, mēs uzreiz nevaram pateikt, kas tur būs, bet mēs esam atklāti to, ka, jā, cenšamies šito situāciju risināt un laicīgi, nevis varbūt 6 mēneši pēc tam nākt kaut kādu paziņojumu, bet tūlītās, tūlītēji paziņot un paziņot visiem, nevis kaut kādam šauram lokam, caur šīnī gadījumā Nasdaq paziņošanas sistēmu, nu jā, rekur kaut kas ir mainījies vai mums ir kaut kāds konkrēts izaicinājums. Tas dod to pārliecību, ka vienalga vai tev ir viena akcija vai 100 akcijas vai 1000 akcijas, viss tā, teiksim, svarīgākā informācijas plūsme būs pieejama visiem tanī pašā laikā, un tas manā redzējumā ir ļoti svarīgi. No otras puses nepietiek tikai tur viens teikums. Šeit ir svarīgi arī tad attīstīt mazliet vairāk. Tā tad arī tādos pārskatos, ne tikai izpildīt minimālo prasību, bet arī tad attīstīt plašāk, teiksim, labi. Tas, kas ir vajadzīgs pēc Latvijas vai starptautiskajiem grāmatvedības standartiem, ir viena lieta, bet tomēr bišķiņ vairāk pastāstīt, kas notiek uzņēmumu iekšēnē saistībā ar, teiksim, ar talanta attīstību un tādām lietām. Protams, mēs negribam, ka šeit atdod kaut kādas brīvas, kumos un saldumiņas konkurentiem, bet lai aktuāls akcionārs esošais vai nākotnes, teiksim, prospektīvas, teiksim, tāds investors, jo mums arī jāatcerās, ka nav jau tā, ka visi akcionāri, kas šobrīd ir, varbūt dibinātāji būs vēl gadiem, desmit gadiem ilgi, bet, nu, arī tam mēķim vajadzētu būt attīstīt laika gaitā, ka akcionāru skaits tiks teiksim, kļūs arī daudz kuplāks, lielāks skaits. Šeit arī mēs varam aiziet atsevišķā diskusijā, vai vajadzētu būt arī tikai maziem investoriem vairāk, vai arī lielajiem. Tā ir arī, nu, atsevišķa diskusija, par ko mēs varam varbūt arī vēlāk šodien parunāt. Bet arī tad, ka viņi tiek uzrunāti pietiekam liela informācija, ka ne tikai tie, ka šobrīd varbūt tur tās akcijas, bet ka mēs gribam arī piesaistīt citus laika gaitā, jo uzņēmumu ienākšana biržā, es jau sākumā minēju, tas ir sākums, un ja uzņēmums negrib tikai sēdēt tā kā beka, ja, un neko nedarīt, un grib to ilgtermiņu atdevu, nu, viņam vajadzēs darīt lietas, un tāpēc es minēju arī valuācijas noturēšana augstākā līmenī, jo tas nozīmē arī, ka tad var pārņemt kaut kā citu uzņēmumu, nevis varbūt skaidrā naudā vai ar parādu kapitālu, aizņemties, teiksim, tur no bankām, bet tikpat labi arī varbūt izmantot arī savas akcijas, kas ir savu valūta, lai veikt arī to izaugsmi. Tā ka ir ārkārtīgi daudz, ko var darīt. Un, nu, kā es minēju jau, tad nav tikai kaut kādas regulāras atskaits, bet tā, ka jebkurš akcionārs, arī šeit mēs varētu runāt arī par akciju opcijām darbiniekiem, nu, motivācijas ziņā, noturēšanas ziņā, tā ir talanta attīstība vispārējā uzņēmumā, tā ka, nu, ļoti daudz lietas. Jā, un ko virši dara vairāk nekā parasts uzņēmums? Kas ir tie kvalitātes standarti? Mm. Tu domā attiecībā uz investoriem? Jā, attiecībā uz investoru attiecībām. Jā, nu es teiktu, ka mēs darām diezgan, manuprāt, labas lietas un spēcīgas. Tātad pirmkārt jau skaidrs, ka pēc šī IPO uzsākšanas un nokļūšanas biržā primārais jautājums bija, kādā veidā mēs komunicējam ar mūsu investoru bāzi, jo pēkšņi mums vairs nebija varbūt, nu, pieci lielie akcionāri, kas bija līdz tam brīdim, bet, nu, jau mēs bijām atbildīgi pret nepilniem 10 tūkstošiem, ja, nu, kas, protams, ir ļoti liela tāda pārmaiņa.
Un, lai nodrošinātu šo komunikāciju, tad mēs veicam ļoti konkrētus soļus. Tātad, pirmkārt, organizējam gan webinārus, kur informējam investors, gan arī, protams, sūtam viņiem dažādus e-pastus ar jaunumiem uzņēmumā, kurš ap citu open rates, jeb šis rādītājs, nu, kad e-pasts tiek atvērts, tur ir stipri virs 50%, tas nozīmē, ka mūsu investoriem tiešām ļoti interesē, kā tad mums iet. Lūk, bet varbūt vēl jāatgriežās nedaudz, tas viens ir komunikācijas bloks, bet otrs ir, kādā veidā mēs vispār motivējām šo te investors piesaistīties pie mūsu, teiksim, akciju tirgus, ja. Tur es domāju, ka tā bija ļoti laba doma, labs solis, ka zinot to, ka viršiem ir daudzos desmitos tūkstošos mērāms klientu portfels, tad izstrādājām jau pirms IPO šo te lojalitātes programmu, kura ietvaros mēs tātad centāmies un arī aptaujājām potenciālos mūsu investors, lai saprastu, kas viņiem būtu būtisks šinī lojalitātes programmā. Un redzējām, ka investori ļoti daudz runāja par to, ka ir nepieciešama, protams, ļoti aktuāli ir atlaides degvielai, arī ēdieniem un kafijai. Tāpat viņiem ļoti interesētu saņemt operatīvi informāciju. Un tad, balstoties uz šīs te aptaujas rezultātiem, mēs izveidojam šo te investoru tādu lojalitātes programmu, kas, manuprāt, mums ļoti spēcīgi darbojās visu šo gadu, un kas liek arī veidoties investoru pusē tādai sapratnei, ka mēs esam, nu, kā viens organisms, ja, nu, ka tātad, ka viņiem, kā jau uzņēma līdz īpašniekiem, arī loģiski ir iebraukt pie mums un atstāt to naudiņu viršos, nevis pie konkurentiem, vai ne, jo tādā veidā mēs veicinām mūsu finanšu rādītāju uzlabošanos. Tā kā jā, es teiktu, tās divas lietas, ko mēs daram, ir viens šis te lojalitātes programma, ko veiksmīgi palaidām, un otrs ir tāda intensīva komunikācija, jo investori patiesībā ļoti labs avots, no kā uzzināt arī daudz ko interesantu un noderīgu arī par sevi, ja? Jo, nu, tomēr mēs bieži esam savā tādā nostāktā telpā varbūt, un ir ļoti labi, manuprāt, īpaši webināru laikos uzzināt, kas tad ir tas aktuālais arī investoru pusē, jo viņš, šie investori mūsu tāds, nu, tipiskais klientu portfels. Uh-huh. Un kādas tad tās priekšrocības tie investori novērtē? Jā, es domāju, ka visvairāk, nu, droši vien tas ir šajā ģeopolitiskā situācijā, visvairāk mēs runājam par šīm papildus atlaidēm degvielai, un arī, nu, personīgi es ļoti daudz, nu, esmu dzirdējis, ka augstu tiek vērtēts mūsu kafijas produkts, kas, kā uzskatām, mēs vismaz ir spēcīgākais tirgu, un līdz ar to tā atlaide, ko mēs dodam kafiju, arī ļoti patīk mūsu klientiem. Uh-huh. Ivar, ja tu paskaties varbūt uz to Baltiju vai varbūt arī krietni plašāk, kā tev liekas, kas varbūt ir tās priekšrocības, ko piedāvā citi uzņēmumi, kas arī ir sekmīgi kapitāla tirgu, un vai viņā vispār ir nozīme? Nu, viennozīmīgi nozīme ir būtiska, bet pat pirmā mums tomēr ir jābūt mazliet uzmanīgiem arī, kas tas ir, teiksim, par uzņēmumu, ja viņš ražo ieročus vai, teiksim, tankuļus, nu, iegādāšana atļauja varbūt nebūtu tik vēlam arī apjomziņā. Ja mēs skatāmies uz Baltiju, man liekas, pirmais, kas to ievies, bija, ka mēs veicam IPO Mother Cosmetics 2017. Gadā, jo viens no tiem mēķiem, un šeit arī protams, viršiem ir bijis, kā Jānis jau nu pat minēja, pārvērst klientu par akcionāru. Jo kas tad notiek? Nu, cilvēks arī ne tikai pats vai uzņēmums iegādāsies vai izmantos to produktu vai pakalpojumu, bet arī, protams, tad ieteiks citiem, hei, klausies, nu, brauc tur, ja, tur būs labāk vai ko, un, nu, vai viņš grib atklāt, ka viņš tās akcijas tur vai nē, nu, es neesmu, teiksim, atbildīgs par to, ja, ka viņš atklāja, ka viņš ir akcionārs vai nav, bet, jebkurā gadījumā tas palīdz, nu, pārdot, nopārdot, teiksim, vēl vairāk to produktu vai, teiksim, to pakalpojumu, un šādā veidā arī, nu, kā es teicu, tas uzņēmums tad kļūst arī konkrēt spējīgāks. Ja mēs skatāmies globālā mērogā, tradicionāli, kur, teiksim, šādi pakalpojumi bijuši pieejami, labi piemēri varētu būt kruīzi kuģi, īpaši tagad arī kopš Covid, tur, nu, vairākiem ir bijušas liela motivācija, protams, mēģināt atvilkt apakai uz kruīzi kuģiem savus klients. Un tādā ziņā es nesen arī lasīju, nu, ka tur tie trīs galvenie, tur Carnivals, Norwegian un arī Royal Caribbean, visiem viņiem ir kaut kāds piedāvājums. Un citiem, protams, jā, nu, viesnīcas,
kas piedāvā, nu, vienalga, vai tev ir dažiem, tur ir jābūt vismaz vienai akcijai, citai tur jābūt, ir, piemēram, vairāk 100 eiro vērtībā. Viņi piedāvā arī kaut kāds, teiksim, tur, nu, atlaides konkrēts. Tikpat labi arī tehnikai, nu, IBMs piedāvā, Fords arī piedāvā, ir kāds, ka ir iegādāties automašīnu, tā ka ir daudz un dažādi, bet, nu, jebkurā gadījumā pa priekšu jāskatās, ar ko tas uzņēmums nodarbojas, un, protams, šeit paralēli, vai tā investoru bāze būs tomēr tādu veselīgu, mazo investoru līdzdalību, jo, nu, ja tur tikai būs varbūt kaut kādi, nu, varbūt ne 10, bet, nu, tur 50 vai 100 mēram kaut kādu lielāku investoru, nu, pats pa sev tas neko nemainīs, bet, ja tad ir vēlme tiešām piesaistīt kaut kādu konkrētu iemeslu dēļ šādas mazākas investors, vai nu tie ir esošie klienti, vai ieņem kaut kādu lielāku to tirgus daļu, tur jāskatās uz katru situāciju atsevišķā veidā. Jā, ko tas dod uzņēmumam, ja viņam ir daudz investoru pēc būtības? Kāds ir labums uzņēmumam no tā, ka viņam ir, teiksim, 10 tūkstoši investoru? Jā, es domāju, vairāki, nu, ja mēs skatāmies no sākuma tīrtā ekonomiski, tad skaidrs, ka šie 10 tūkstoši investori ir visticamāk arī mūsu klienti, kas nozīmē, ka tiek diezgan labs kanāls radīts, kur pārdot savus produktus. Bet Ivaram bija labs punkts arī par to, ka tie 10 tūkstoši ir arī laba reklāma, jo ja mēs daram pareizi mūsu darbiņu mūsu pusē un investors ir apmierināts, tad tas nozīmē, ka viņš jau tālāk runā ar saviem, nu, draugiem vai radiniekiem vai vēl kādu un saka to, ka, nu, tā tad viņam ir laba pieredze un kāpēc jūs varbūt, kas nav iebraukuši, iebrauciet viršos un redzēsiet, tur viss ir visi kārtībā, ja? Tā kā tas ir tāds kanāls ne tikai, kur šos produktus pārdot, bet arī radīt šo te mārketinga, nu, efektu. Ja? Nu, un trešā lieta noteikti ir tā, ka, kā jau minēju iepriekš, manuprāt, šis te kanāls investori ir ļoti labs veids, kā uzklausīt papildus atgrieznisko saiti, jeb feedbacku, kā mēs te parasti sakam, lai vēl vairāk saprastu, kas te darās mūsu klientu galvās, jo bieži vien mēs varbūt skrienot tādā milzīgā skrējienā ikdienā, nu, neatrodam brīdi apstāties un nedaudz paanalizēt no otras puses, no klienta puses. Ja. Tā kā es domāju, tādā, nu, šie visi trīs argumenti, viņi ir diezgan spēcīgi, lai mēs varētu teikt, ka jā, mums šī klienta bāze, jeb investoru bāze ļoti veiksmīga. Ivar? Jā, ja varētu papildināt to, es jau iepriekš minēju, un te ir svarīga lieta. Tas, ka uzņēmums ienāk bieži jā. Tās nav beigas. Nu, tas ir sākums faktiski. Un šādā veidā, ja laika gaitā ir kaut kādi plāni piesaistīt svaigu kapitālu, jo, nu, nevar tikai aizņemties visu laiku vai arī teikt, mums nav līdzekļi kaut ko izdarīt. Nu, tur ir tas jautājums uzreiz, ja var noturēt arī veselīgāk vai augstāk to valuāciju, ir jāemetē jauns akcijas vai jāpārņem kāds. Nu, tas būs uz labākiem nosacījumiem esošiem akcionāriem nekā ja mēs tad mēģinātu tur kaut kā citu to procesu veikt. Tā ka, ja fokus ir uz ilgtermiņa attīstību, viennozīmīgi, nu, ir jābūt tādam ciešam kontaktam un saiknei gan ar esošajiem, gan ar potenciāli citiem, jo iedomājieties situāciju, kur uzņēmums varbūt, nu, 5 gadus apakaļ ienāc biržā, jā, viss ir forši, varbūt kaut kāda normāla atdeva ir, ar dividendiem vai kapitāla vērtības, teiksim, to pieaugumu, bet tad neviens par viņu nedzird, viņš tikai emitē, varbūt, teiksim, tur pa laikam, nu, paziņotas nepieciešamās ziņas, un tad viņam pēkšņi rodas kaut kāds foršs piedāvājums, ka viņi pārņem kādu konkurentu vai iet citā tirgu, un viņiem nepieciešams kapitāls. Lai viņiem tad iet un bakstīt faktiski un lūkties to svaigo kapitālu, būs daudz reizes grūtāk nekā, hei, reka, mēs esam, mēs turpinām savu to izaugsmes stāstu, par ko es jau runāju pašā sākumā. Reku, tā iespēja ir, nu, daudzreiz vienkāršāk nekā mēģināt tad spamot visu tirgu potenciāliem investoriem, ka, nu, reku, jau ir forša bāze, un ja tas tiek saprātīgā veidā darīts, viss tas process arī kļūst vienkāršāks. Jā, tad tie investori tad patstāvīgi naudas maisi tajā brīdī, kad ir nepieciešama šī uzņēmuma attīstība. Tad vieglāk to bāzi dabūt un arī faktiski tādā veidā uzņēmums var izaugt, vai ne? Protams, un kā es teicu, ļoti svarīgi šeit ņem vērā. Tikai tāpēc, ka kāds varbūt šobrīd nav akcionārs, nenozīmē, ka viņi nekļūs. Un ilgtermiņā, kā es teicu, tā filozofija tiešām ir paplašināt, jo, nu,
katram jau kaut kāds laiks pienāks, ka viņiem tās akcijas vajadzēs droši vien pārdot. A kurš nāks vietā? Un ja nebūs, nu, katrai akcijai, ko pārdot tirgu, ir jābūt pircējam. Nu, fizika to nepieļauj citādāk. Un vai mēs varam pieņemt arī, ka kredītiestādes tomēr skatās uz to savādāk un piedāvā lētākus aizdevumus, vai ir kaut kā, zinām, korelācija novērot? Šeit uzreiz jau, ja mēs, un tagad mēs šeit ejam tādā vairāk finanšu teorijas līmenī vai ko, bet nu, ļoti vienkāršā veidā. Publiskiem uzņēmumiem, teiksim, tas, tā izmaksa tam kapitālam, angliski teikt cost of capital, parasti arī būs zemāks. Un nu, tas arī ir iemesls dēļ tā, ka viņiem ir jābūt caurskatamākiem, investori arī var aktīvāk laika gaitā, ne tikai varbūt piedalīties caur akciju kapitālu, bet varbūt tad arī izskatīt kaut kādas obligācijas emisijas gadījumus. Tātad tas arī tiešām dod to diversifikācijas iespēju, uzņēmumam arī izskatīt cits veids, kā arī sev nofinansēt, lai gaitā ne tikai paļauties uz bankām, jo bieži vien viens no tiem izaicinājumiem, un nu, neskatoties, ka mēs arī šeit dzīvojam tagad 2022. Gadā, uzņēmums, kurš varbūt darbojas Latvijā, viņam ir iespēja pārņemt konkurentu, vienalga, vai tas ir Lietuvā, Polijā, citā Eiropas valstī, mēģināt, ja viņam varbūt nav spēcīgākie rādītāji to veikt, nu, visdrīzāk būs baigi sarežģīt pierunāt kādu banku, tad mēķi tirgu aizdot viņam naudu, jo jūs šeit šobrīd nesiet, tā kā jūs esat to nopirkoši, ok, mēs varbūt varam runāt par to, tā kā bieži vien tas ir jāfinansē kaut kādu citādāk arī to instrumentu, un nu, tieši arī tas, ka viņš ir publiski nolistēts, arī var palīdzēt šādās situācijās arī nu, to risināt. Jā, es varu piebilst arī, nu, viens ir tātad attiecības ar banku, kur tu ļoti konkrēti var iegūt labākus maržas, jeb uzcenojumu nosacījumus aizdevumiem, kā arī uzlabot šo te nodrošinājuma jautājumu, ja, jo nu, skaidrs, ja tas publiski kotēts, tad arī parasti ir tas labums arī tajā nodrošinājuma segmentā, bet papildus, kas arī interesanti ir, ko mēs redzam, mēs ikdienā sadarbojamies komunikācijā dažādām starptautiskām lielām kompānijām, un tad, kad viņi atsūta šo te Know Your Customer, ja, KYC, un tu viņam aizrakst atpakaļ, nu reku, mēs esam publiski kotēts, aizsūti Nasdaq linku, ja? Tur vispār jautājumu vairs nav. Ja? Citreiz tev tur jāpilda bija dokumentu kaudzes, ja tagad nu, vienkārši aizsūti vienu linku un viss ar to beidzās. Jautājumu nav, varam sākt ar sadarbībiem. Tā kā tas iedveš tādu uzticības, domāju, partneriem uzreiz. Jā, man liekas ļoti labs piemērs, Jāni. Varbūt tu var nokomentēt arī, cik būtiski iesaist vispār no esošiem akcionāriem ir nepieciešama, lai tas uzņēmums vispār būtu sekmīgs kapitāla tirgos un arī kā nodrošināt to pietiekamo akcionāru iesaistu. Varbūt, ko jūs paši esat definējuši, kā pietiekam un vai jūs to sasniedzat vai nē? Jā, nu tādā ļoti konkrēti minimāla programma mums ir vismaz divi webināri gadā, tātad viens ir pusgadā, otrs ir pa gada rezultātiem. Pie tam mums tur tie rādītāji parasti ir diezgan labi, nu es teiktu pat atkal nevar jau lielīties, ja, bet nu principā dēļ tā mūsu klientu portfeļa mums ir daudzos simtos mērāmi webināru apmeklējums, kas priekš Latvijas rādītāji labi. Tātad tas ir viens. Otrs mums ir noteikti šie te komunikācija, ko cenšamies reizi mēnesi, reizi divos sūtīt investoriem e-pastu veidā ja, par dažādiem jaunumiem uzņēmumā. Nu jā, un attiecīgi arī, protams, mums ir atsevišķi resursi uzņēmumā, kas nodarbojas tīri ar komunikāciju ar investoriem. Ja. Tas saucās Investor Relationships, jeb IRs, ja. Kur es nepārspīlēšu, mūsu investori tik aktīvi, ka konkrētiem cilvēkam, kas par to atbild, nu, nākās pasvīst dažreiz, jo tie jautājumi ir pietiekami izaicinoši. Ja? Jo, nu, katrs, kas ir labi, protams, jo tas nozīmē, ka šie investori, viņi reāli jūtās atbildīgi par savu, nu, kaut maziņā mērā, bet tomēr savu uzņēmuma attīstību. Jā, varbūt šeit svarīgi uzreiz arī pastāstīt, ka, nu, jo lielāks tas uzņēmums ir, jo biežāk viņam arī tad būs attiecīgs speciālists vai pat departments, kas tikai nodarbosies ar investoru attiecībām. Bieži vien ir tāds kļūdains uzskats, ka jā, nu, tur marketing departments to nokārtos vai ko, bet nu, marketings ir tieši par uzņēmumu iekšējo, teiksim, attīstību un kā viņš arī konkurē ar pārējo sektoru savu. Bet ja viņš ir nolistējies, jā, maziem investoriem vienmēr būs jautājumi,
turpretī arī, ja viņš varbūt ir tāds uzņēmums, kā es stāstīju iepriekš, kam ir tikai institucionāli akcionāri un daudz mazāks skaits, nu, tur arī ir svarīgi, lai būtu labāks novērtējums laika gaitā, jā, nevis tagad, nu, tur uz vienu dienu vai uz vienu nedēļu. Ir tāda aktīva, teiksim, komunikācija, kur, nu, investori zina, jā, es varu griezties pie uzņēmuma, vai nu tas ir departaments, bieži vien tas var būt arī pat, teiksim, tur CFO vai finanšu direktors vai ko, bet, nu, ir, kur es varu bišķiņ vairāk saprast, kas notiek, protams, informācijas ierobežotības, teiksim, ietvaros, labāk pasīdīt, teiksim, saprast, kas notiek, varbūt nozerē, kas ar to, un šādā veidā, ja ir tas komforts, ka, jā, viena lieta ir, ka, teiksim, tur paziņojumi nāk kvalitatīvi, bet otrs ir arī tādā, nu, kā vēl teikt, nebūtiskām ziņām saprast vienkārši, jā, ir citi faktori, par ko uzņēmums varbūt, nu, nerakstīs, un nav svarīgi arī rakstīt, ka viņi vienkārši saprot, okei, okay, kas tur notiek, un bieži vien arī, ka Jānis arī teica, nu, lielāki investori, kas varbūt, nu, viņiem ir globāli kaut kāda portfeļa, bieži vien arī tāda interesanta rozīnīta vai ko vai pasniegt dārā ziņā, nu, kas notiek pasaules otrā pusē tanī sektorā un būs, es par to neko nezināju, un tas uzreiz arī dot tam uzņēmumam arī tādu priekšrocību arī pret, nu, vietējiem konkurentiem. Jāni, kā tiek ņemta vērā atgriezeniskā saite no akcionāriem, ja tu teici, ka ir ļoti daudz jautājumu, jūs, piemēram, reaģējat uz tiem jautājumiem, noteikti ir kaut kas tāds, ko jūs varat uzlabot, nu, jebkurš no mums kaut ko var uzlabot ikdienā, un tad, nu, kā jūs ieviešat, un varbūt tu vari padalīties arī ar kādu praktisku piemēru, kad tas ir noticis, ja tas ir noticis. Jā, nu, tehniski kāds notiek, tad mēs uzklausām šo atgriezenisko saiti vai caur webināriem, vai caur e-pastiem, vai caur citiem kanāliem, un tad arī savā tādā, nu, mini darba grupā ejam cauri un skatāmies, vai konkrētā ideja ir ok, vai varbūt nav īstais laiks viņai pienācis, vai arī nav ok, ja. Un atzīšos, jā, ka noteikti ir mums konkrēti arī piemēri, ko mēs esam ieviesuši, ja. Bet es nezinu, vai es jums rīkstu visu jums atklāt, ja. bet nu, piemēram, tas gan bija arī daļai, ne tikai no investoriem nāca, bet arī no darbiniekiem, ka mūsu stacijās darbinieki varētu tajā formā strādāt nevis tikai visi, nu, vienā tādā, nu, konkrētā formāta apģērbā, bet, piemēram, ir apģērbs, kuram virsū ir viršu logo, un tad ir rakstīts virsū, mana degviela ir kafija, vai mana degviela ir rezultāti, vai, nu, tad tādu, mēs ejam to, ka mēs esam tāds, nu, neesam baigi formālais uzņēmums, tad cenšamies tā viegli tam pieiet, un tas mūsu investoru noskaņojums arī ir tāds šķiet, ka viņi vēlās, lai mēs esam tādi mazāk smagnēji, ja, bet tādi, nu, tādi vieglāki gan komunikācijā, gan sadarbībā. Un to arī ejam, jā, tā kā, nu, tas process, jā, ir ideja, izskatām, un tad pielēmjam, daram, nedaram. Bet nav tā, ka jums ir daudz zvanu, daudz jautājumu, kāds darbinieks tur saka, ok, tur baigi daudz, mēs šito neskatām, pavīdam malā, jūs tomēr tos jautājumus izskatāt, vai ne? Jā, mēs cenšamies kaut kādā vismaz daļējā top management līmenī apskatīties, bet nu, atzīšos uzreiz, ka, nu, no, teiksim, 11 idejām, nu, varbūt viena, divas ir tādas, ko reāli ir jāizskat tālāk, jo, nu, ir ļoti daudz dažādu iemeslu, kāpēc varbūt kaut kādas idejas, kas investoriem liekas, ka, nu, aiziet daram. Nu, ir tur, diemžēl, apakšā kaut kādi iemesli ļoti praktiski, kāpēc to mēs nevaram izdarīt, jā. Ivar, kā tu redzi, vai tiek ņemta varbūt vērā arī citos uzņēmumos Baltijā un pasaulē šī investora atgriezeniskā saite, un varbūt kādas lietas tiek uzlabotas, un varbūt tiešām, nu, cik tas ir būtiski šiem te uzņēmumiem, lai tā tad vēlreiz viņi būtu sekmīgi, kā tā ir. Nu, viennozīmīgi svarīgi, un viennozīmīgi svarīgi vēl vairāk sekmīgiem uzņēmumiem, jo, nu, tie, kas uzklaus aktīvā veidā savus investors, arī, nu, kā es minēju, viena lieta, ka tu esi šobrīd akcionārs, varbūt tu kļūsi par akcionāru, jo, nu, pēkšņi varbūt kaut kāda lielāka akciju pakete pieejam tirgu, un to iespēju arī
gribēs tās akcijas arī iegādāties, jo nu, nav jau tā, ka arī visiem uzņēmumiem ir vienāda likviditāte. Ja ir vēlme kaut ko varbūt iepirkt, tad tu varbūt seko līdz gaito īsto momentu, kad tu varēsi arī viņu iegādāties. Tā ka, ja tev jau ir bijis laba pieredze potenciālā investīcijā, ka tu varētu tur ieguldīt, nu, ka tev arī uzklaus, tad jau nu, pilnīgi cits noskaņojums. Un, nu, kā es minēju, lielākiem uzņēmumiem nu, viņam būs pilnīgi atsevišķi departamenti, kas tad attiecīgi arī ar šo nodarbojās. Jo nu, viņi saprot, ka ne tikai pietiek ar obligāto paziņojumu veikšanu, bet arī tieši arī uzklausīt. Un, protams, šeit arī bišķiņi ir jāuzmanās un jādarbojas arī ar filtri, jo no viens puses, nu, ja grib tādā, nu, varbūt bišķiņi tādā negatīvā veidā šito pasniegt, nu, jā, tikpat labi kāds konkurents var uzrakstīt kaut ko, hei, jums vajadzētu darīt to un to. Nu, protams, viss ir ar filtru. Bet, nu, teiksim, ilgtermiņā, protams, nu, mēķis ir, nu, šeit ir uzņēmums, viņam ir savs stāsts, viņam ir pieredzējuši vadība, akcionāri, kas jau daudz gadus nozarē tad ir vai nu darbojušies, kas arī to visu ļoti labi pārzina, bet nu, vienmēr jau radīsies kaut kādas labas idejas, un ja šitais mehānisms eksistē, tad uzreiz, es saku, ilgtermiņā tas uzņēmums vienkārši jau dod vēl lielākas iespējas kļūt vēl lielākam. Tā ka viennozīmīgi atbalstāms, un es pieļauju to, tie uzņēmumi, kas ilgtermiņā arī daudz labāk to komunikāciju veids, kur nu vēl tiem, kam ir lielāks īpatsvars no maziem investoriem, jā, protams, tā atdeva būs arī tādā ziņā arī lielāka. Mm-hmm. Bet tad es saprotu, ka tas kapitāla tirgus pēc būtības tomēr nav tā, ka viņš ienāk, uzņēmums, teiksim, īstermiņā kaut ko izdara, pārdod savas vērtspapīras, aiziet prom, tas ir tāds ilgtermiņa process, un kā tu teici, tas ir tikai tas ceļa sākums, vai ne, un pēc būtības tad arī noteikti tajos projektos, ko iesaisties tu, tātad tu viņus visus skaties noteikti ilgtermiņā, vai ne? Viennozīmīgi, un šeit uzreiz ir jāveic to atšķirību, no viens puses ir divi investīcijas veidi, ir īstermiņa spekulācijas, ja? Nu, ir savu vietu, laiks visam dzīvē, ne tikai kapitāla tirgos. Bet nu, tas veids, kā mēs mēģinām vienmēr dot to motivāciju investoriem vienalga, vai viņi ir ar īsts pieredzi vai tiešām garu pieredzi, protams, profesionāli ir paši zin, ko viņi dod. Bet nu, tam mēķim vajadzētu būt, jā, ilgtermiņā kāda ir tā atdeve, un, nu, respektīvi, tad veidot to visveselīgāko augsni, nu, būsim tā, ka tā dārznieks šajā gadījumā, ja. Tā man liekas, man priekšā ir pat naudas koks, vai ko, yes, apmēram pareizi saprot, neesmu dārznieks, bet, nu, es saku, ilgtermiņā veikt to atdevi, un, protams, šeit ir, nu, ne tikai varbūt konkrētie akcionāri, potenciālie, teiksim, akcionāri, bet arī visi tie pārējie, ka, nu, angļu valoda, ko apraksta ļoti labi termini, stakeholder, varbūt latviešu valodā ieinteresētajām personām, bet, nu, tur ir gan juridisks, gan privātās personas. Un tas dod vienkārši tad to, nu, tās labākās iespējas, jo, nu, nekas dzīvē nav 100% zināms, bet, nu, proporcionāli, tad es domāju, tas dod vienkārši lielāku īpatsvaru, ka viss sanāks tā, ka vajadzētu būt. Jā, nu tad jūs arī ar uzņēmumu esat tādā ilgtermiņa laulības saitē šobrīd ar šiem tie akcionāriem, kas ir jūsu uzņēmumā, un tad es gribēju varbūt arī pajautāt, kas tad varbūt būtu top tās trīs galvenās lietas, kas šīs ilgtermiņa laulības potenciālās padara veiksmīgas gan no šī te uzņēmuma puses, gan arī no investoru puses. Nu, tieši tas pats, kas reālajā dzīves laulībā droši vien, tātad atklātums, uzticība, nu, tādā ilgtermiņā. Skaidrs, ka sākumā, nu, ja mēs tā metaforas atkal pieejam, nu, ir tās rozā brilles, nu, tad viss ir excited, jeb satraukti patīkami. Bet tādā ilgtermiņā, protams, jāsaprot, ka, nu, tas rozā brilles varbūt kaut kad nedaudz mazinās, bet ir jāsaglabā, nu, tāda savstarpējās pacietība, savstarpējā cieņa. Un, kas ir svarīgi, ir vienam otru ik pa laikam jāiepriecina, ja? Gan uzņēmumu investori, gan investori varbūt uzņēmumu var iepriecināt ar dažādiem kaut vai sīkumiem. Ja? Bet, nu, protams, ka vislabākā dāvana, ko uzņēmums var dāvināt investoriem, ir atdeve uz to ieguldīto kapitālu. Protams, par to šaubu nav, bet ir arī citi nieciņi, ko var darīt, nu, teiksim, tur kādu produktu iedot jaunu notestēt.
vai padalīties kādiem jaunumiem vairāk nekā ar citiem. Tā kā jā, es teiktu, tās nu, pirmās lietas, kas ienāk prātā. Un arī noteikti tā akcionāra atdeva varbūt no tās otras puses tomēr ir nepieciešama, vai ne? Pareizi. Jā, protams. Kā jau laulībā, nu, vajag jau to atgriezisko saiti, ja tu dari lietas, kas neapmierina otru pusi, nu, tad vajag uzklausīt, jā, un ja tas ir racionāls, tad tu to pieņem konstruktīvi un pamainies. Jā, piemēram, atnāks akcionārs apulcs. Sapcīt, jā, mums bija akcionārs apulcs arī pagājušajā gadā. Un bija mums pat vairāki desmiti cilvēki, kas priekš akcionāru sapulces īstenībā ir ok, jo tur tomēr jāziet reģistrācijas kārtība un tas process un viss. Un bija patīkami viņus redzēt ne tikai varbūt tādā interneta ekrānā, bet jau konkrēti kā tādus reāli dzīvus cilvēks. Ja, tā kā tas ar tā forša pieredze bija. Un viņi noteikti varēja satikt arī tevi, paspiest roku tev un pastāstīt, ko viņi domā. Tie ir tas saruna vadība. Jā, mēs ļoti cenšamies mazināt to attālumu starp investoriem un uzņēmumu. Ja, mums nevajag kaut kādu, nu, atkal, kaut kādu garo sarkano paklā. Ja. Mēs tiešām ļoti vēlamies būt maksimāli tuvi viens otram kā tādu tiešām partneri. Bez kaut kādas baigās hierarhijas. Pirmā vietā man joprojām ir tas uzņēmuma stāsts vai filozofija, ko viņš grib panākt, jo nu, tas būs tas pirmais, vai investors, nu, vai viņam tas varētu interesēt, jo, ja tā informācija nav, tad nu, uzreiz jau būs liela problēma. Tātad skaidri definēt, teiksim, tie mēķi, ko viņš grib sasniegt un nu, pa ko viņš arī pārstāv, teiksim, nu, savā nozarē vai saviem pāriem akcionāriem. Otrs, es teiktu, nu, mēs esam arī šodien runājuši par atklātību un kvalitatīvu, teiksim, to pārskatu ražošanu, nu, arī ne tikai formālu, minimālo, bet arī bišķiņ paplašinātā veidā arī tad teikt, ok, nu, rekur ir bišķiņ vairāk tas, ko mēs skatāmies, padalīties ar to, kas notiek viņu, teiksim, arī nozarē. Un trešais ir, nu, arī šodien mēs esam runājuši, nu, motivēt visus iesaistītos, nu, to saucamos stakeholders, jo es arī uzskatu, lai būtu veiksmīgs uzņēmums ilgtermiņā, nu, protams, bez darbiniekiem un bez veiksmīgiem augst kvalitātīviem, teiksim, darbiniekiem būs daudz grūtāk to panākt. Un, nu, šeit jau uzreiz, tad, nu, nodokļu sistēma arī Latvijā, arī jaunajā Lietuvā ir bijusi arī izmainīt pietiekam tādā veidā, lai varētu arī šāds darbinieks labāk piesaistīt, noturēt, un viņiem tad arī ir, nu, kā varētu teikt, interesantāk un caurspīdamāks veids, kā sakot līdz, nu, rekur ir, jā, tā ir man vērtība, ko es esmu ieguldījis, tas man arī tad pienākās, un tad visiem ir tas viens virziens vai mēķis, ko viņi iet nevis tā, ka, nu, jā, man algi pa maz vai ko un tā tālāk, bet respektīvi, jā, pievienojam to vērtību, un, nu, vērtības pievienošanai vienmēr jābūt pirmā vietā, nevis, nu, nauda par priekšu. Jā, atklātums, stāsts, stakeholder iesaiste, tās ir tās galvenās lietas, kas padara šo te attiecību sekmīgu gan no akcionāra puses, gan arī no uzņēmuma puses, un ilgtermiņā galu galā mēs ejam roku rokā un kopīgi sasniedzam šos te veiksmīgos rezultātus, un kā jau mēs šodien arī diskutējām, tie ir vienlīdz svarīgi gan akcionāriem, gan arī pašam uzņēmumam, protams. Paldies, šis bija raidījums Pelnīt prasme, un tiekamies nākamajās epizodēs.